Sveicināti piedāvājumu raidījumu bez robežām ar jums kopā Ingi Čekša ratniece. Šodien raidījumā Latvijas jaunsargiem 30, tas ir daudz vai maz, kāpēc jaunieši izvēlas kļūt par jaunsargiem. Raidījumā piedalās Normunds Pastars, jaunsardzes centra 2. novada pārvaldes vadītāja vietnieks. Sveicināti! Sveicināti! Jūsu stāsts, kāpēc jūs strādāt ar jaunsargiem, jo, cik man zināms, jūs jaunsardzes esat kopš tās izveides, proti pirmsākumiem? Man, es sāku Jēkabpilī strādāt kā skolotājs, sāku strādāt Krustpils pamatskolā kā skolotājs, man patīk darboties ar jauniešiem, patīk aktīvs dzīvesveids un jaunsardze. Piedāvāja šīs iespējas, kad ir var aktīvi darboties, redzēt, kā jaunieši nostiprināt, izaug par lojāliem valsts pilsoņiem, kā iemācās elementārās lietas, kā izdzīvot mežā, piemēram. 30 gadu laikā šie lielākie ilgumi un izaicinājumi, kā jūs vērtēt, kādi ir bijuši jums, ar kādiem jūs pats pašam nācies ir bijis saskarties? Lielākais izaicinājums, protams, ir pārvarēt sevi, iziet, var teikt, no tādas komforta zonas, ka tev jāmācās līdz ar jauniešiem, jāapgūst šīs te jaunās zināšanas, kā dažādās prasmēs. Piemēram, tur kaut to izdzīvot mežā, tur uzcelt telti, iekurināt uguns, kuru, pat ja tas ir mitri laika apstākļi. Tas arī jauniešiem noder vēlāk dzīvē, kad viņi izaug un atnāk un stāsta instruktoram, vai tas ir noderējis vai nē. Tas nozīmē, ka jūs pats esat līdz arī mācījies jauniešiem un dažādas šīs prasmes apguvis. Patstāvīgi es šīs mācos līdz ar jauniešiem. Es nav tā kā tagad, kad es sāku 93. Gadā darboties ar jauniešiem, nebija tā, ka es varētu apgūt kaut ko un pēc tam tikai tādā rutīnā darboties. Nē, tur katru dienu tu mācies kaut vai turisma treniņi, kur tev jāzina, lai tu varētu jaunietim kaut ko iemācīt, tev pašam šīs zināšanas arī praktiski jāzina. Un kā šo 30 gadu laikā jūs pats jūtat mainījušies ir jauniešu un attieksme, un līdz ar to jums arī nācies apgūt šīs jaunās prasmes, jaunās zināšanas? Jaunieši nav sēžki mainījušies. Jaunieši ir tie paši, viņi attīstās, viņiem ir nepieciešams kaut ko jaunu uzzināt, kaut ko aktīvi darboties, iet pārgājienos. Tas vienalga, vai tas ir 93. Gadā jaunieši vēlas iet pārgājienā, vai viņi pašlaik vēlas iet pārgājienā. Viņi vēlas kaut ko redzēt, aktīvi darboties. Un lai varētu radīt interesi jauniešiem, nepieciešams arī pašam līdzi darboties, sniegt šīs zināšanas, lai viņi varētu atrast kaut ko jaunu iemācīties kaut arī katru dienu treniņā. Ko jūs pats esat iemācījies par šiem gadiem, ko, nu, teiksim tā, ja nebūtu jaunsardzes, nebūtu darba ar jauniešiem, nu, jūs nekādā gadījumā jums nebūtu iespējams bijis apgūt, un līdz ar to varbūt jums kuras tieši prasmes un darbošanās ir tādas tu sirdī šobrīd nākušas? Man vislabāk patīk darboties aktīvi dzīvesveids, sports. Militārā jomā palīdz darbs zemesardzē, jo es arī strādājot ar jaunsargiem, es arī iestājos zemesardzē un šīs te militāro jomu, kas nepieciešams jaunsargiem, tur apgūv. Bet pats aktīvi piedāvāja jauniešiem, piemēram, orientēties mežā, vai orientēšanās pilsētā, kā atrast kontrolpunktus. Nu, pats arī piedalījos Jēkabpils orientēšanās satensībās un arī piedalījāmies Republikā kāpa, piemēram, orientēšanās satensībās. Tas ir viens orientēšanās. Otrs, tur, kur mēs ar jauniešiem startējam, tas ir sporta turismas, kas ir arī jaunsargu programmā. Sporta turismas, tas ir jāmāk
šķērsot upes vai grāvjus vai, piemēram, mezglas turisma sasiet. Un to arī jaunieši praktiski viņiem patīk, ja viņš pienākot var veidot tiltu vai gaisa pārceltuvi un pēc tam vai sevi savākt virves un parādīt labus rezultātus Republikas sacensībās. Tas jauniešiem patīk. Tur mēs arī jau 5 gadus pēc kārtas organizējām Republikas čempionātu sporta turismā pirmo posmu Jēkabpilī. Un tāpat tās piedalējāmies arī citos posmos. Tāpat no 2002. Gada mēs ar jauniešiem trenējāmies, lai jaunieši būtu fiziski aktīvi un fiziski nostiprinātu šīs zināšanas startējām Latvijas čempionātos virves vilkšanā. Nu, pirms aizslēdzu, nu, kad teiksim, startējām Lietuvas čempionātā, tur dabūjām pirmo vietu Lietuvas čempionātā. Jauniešiem tas bija prieks par ieguldīto darbu. Vai kāds ir bijis laika posms, kurā jauniešu interese par stāšanos jaundzirdzei ir bijusi ļoti aktīva, tāda vēlme būt tur ir izteikta bijusi, un kāds laika posms, ka tomēr mazāk jaunieši ir uzrīstējušies un pieteikušies tādā šai jaundzirdzei? Tīri es nevarētu saistīt to ar tādiem laika posmiem. Protams, iespēdu arī ārējās faktori, bet ja instruktors ar jauniešiem aktīvi darbosies, varēs sniegt kaut vai katrā treniņā kaut ko jaunu, lai viņi varētu apgūt, lai viņiem būtu interesanti, tad arī jaunieši nāks uz šiem treniņiem, viņiem arī interesēs visas aktivitātes. Jo jaunieši paši par sevi ir ļoti aktīvi, viņiem nepieciešams, nevar arī ieslīgt tādā rutīnā. Un tāpēc es tā nevarētu izdalīt tādu laika posmu, kad jaunieši mazāk vai vairāk darbojas. Ar kuru skolu jauniešiem šobrīd jūs tā aktīvi sadarbojaties? Un kāda vispār šobrīd ir jaunieši? Cik viņi ir aktīvi tāda esot jaunsardzē? Pirms es biju jaunsargu instruktors. Šogad jaunsardze arī mainās. Kā jau redzējāt, tur mans amats pašlaik ir otrā noda pārvaldes vadītāja vietnieks. Iepriekš es biju jaunsargu instruktors un strādāju Jēkabpils agrobiznesa koledžā ar jauniešiem trešajā vidusskolā, pirms tam Salas vidusskolā ar jauniešiem. Tur šīs skolas arī tur aktīvi darbojas. Protams, 93. 94. Gadā, kad pirmā nometne bija Sēlpilī, tad piedalījās no 8 skolām jaunieši. Tas bija no Salas vidusskolas, Jēkabpils valsts gimnāzijas, nu, pārējām šīm skolām. Tā arī turpina pašlaik aktīvi darboties. Jūs vienā no intervijām teicāt, ka īpašs prieks jums ir par tiem jaunsargiem, kur izvēlējušies militāro karjeru vai strādā citos atbildīgos amatos, nu, tāds jau esot pieauguši, nu, kā piemēram ugunsdzēsēji, glābēji. Vai es kaut kādu arī pats esat veicis šo statistiku apkopumu, cik tad īsti jaunieši daudz izvēlas pēc tam darboties un mācīties tajās skolās un pēc tam būt tajās profesijās, kas ir saistīta ar jaunsardzi? Tas ir skolās, kur saistīti ar jaunsardzi? Pēc tam viņi iziet jaunsardzi skolās, un pēc tam viņi savu nākotnes profesiju saist ar kaut ka rugundzēsējiem, glābējiem. Vai jūs statistiku neveicat? Es tā statistiku neesmu veicis, bet katru gadu liels daudzums jauniešu izvēlas militāro profesiju, piemēram, aizsardzības akadēmijā. Tāpat tās arī Rēzeknē robežsardzes koledžā par robežsargiem vēlas interesi izrādam. Mēs arī sadarbojamies ar robežsardzes